Cibles novada Ezerseles speciālajā internātpamatskolā šobrīd mācās 54 izglītojamie. Bērni ar viegliem un smagiem garīgās attīstības traucējumiem šeit gūs ne tikai teorētiskas iemaņas. Viņu lielākais iegūms ir skolā pieejamā praktiskā ievirze, kas palīdz gūt lielākus panākumus dzīvē. Bērniem pēc 9. Klases, pēc pamata izglītības iegūšanas ir iespēja vēl apgūt vairākas specialitātes, tātad pirmā līmeņa profesionālo izglītību. Mēs piedāvājam tātad pavarapalīga specialitātes, ēdināšanas servisa un konditora palīga, kā arī kokapstrādes specialitāte galvenieka palīga. Praktiskā pieredze, ko internāta pamatskolas audzēkņi gūst, tiem ir ļoti nepieciešama dzīvē, lai varētu iejusties mūsdienu sabiedrībā. Tas dod lielu plusu tiešā bērnu socializācijā. Tā kā iziet no skolas, bērni sagatavoti dzīvei sabiedrībā. Vairāk nekā viņiem to praktisku iemaņu pietrūkst. Viņi savā turpmākajā dzīvē varēs pielietot savas darba iemaņas. Ja? Tomēr nekad nebūs tā, ka naglu iedzīt kaut kādu meistaru savus. Tik un tā pašam vajadzēs. Ja? Protams, tālākajā dzīvē viņam tas noderēs. Var jau būt arī kādā mēbaļu ražotnē noderēs viņu prasmes. Internāta skolā iegūtās iemaņas tiešām palīdz audzēkņiem pilnvērtīgi dzīvot. Kokapstrādes skolotājs pazīst vairākus bijušos izglītojumos, kas atraduši darbu un patstāvīgi un ļoti veiksmīgi tiek galā ar ikdienas pienākumiem. Celtniecībā viņi strādā, viens strādā tiešām, bet viņam ne jau tā mebeļu ražot, bet viņš mājās darbojas, viņš kaut ko ar pašmāju ražošanu nodarbojas. Cik tur viņam tālāk tā realizācija, to es gan nezinu, nevarēju teikt, bet viņš centīgs tāds puika arī šeit bija. Skolas direktors uzsver, ka speciālās pamatskolas ir šo audzēkņu ceļš dzīvē, kuru ejot šie izglītojumie ne tikai var justies līdzvērtīgi citiem, viņi arī ir līdzvērtīgi. Tāpēc speciālo internātskolu praktiskā bāze Latvijā ir jānostiprina, nevis jāvājina.